vārds ir Ester Figuariņa, es mācos 5. Klasē un darbojas folkloras kopā Traistē. Vai jums arī likās, ka šis rudens bija augsts un vējains? Mūsu pusē gan bija. Ja ir vētra, tad nav elektrība, ja nav elektrība, tad nav televizors un telefons. Un mūsu mamma izdomāja lasīt pasakas. Un šodien es jums vienu pastāstīšu. Reiz, kad valodīja ķēniņš, dzīvoja ķēniņš, viņam bija meita. Un meita nomira. Visi bēdājās. Bet kādu dienu taisē meita celebrāca un skuras cilvēks. Un viņš skatās, kāpēc visi raudu. Un viņam pastāsta, ka ķēniņ meita nomirs. Viņš saka, vediet man pie ķēniņa, es gribu redzēt ķēniņ meita. Viņš paskatās uz viņu un saka, viņa nav miris, viņa ir dzīve. Ļaut viņa atpūsties, viņa pagulēs un pamodīsies. Bet jūs pa to laiku savāciet visu stiklu, kas ir jūs zemē. Kaut jau mazāko drupatiņu. Es uztaisīšu būdu, kur izkausēsim stiklu, uztaisīsim stiklu kalnu, jāsim princesi stiklu zārtā un uztaisīsim stiklu kalnu. Un jau gulēs 6 gadus. Un pēc 6 gadiem izsuļinēt, lai nāk meitei preciniek. Kaut lai pats nabadzīgākais šī zemes iemītnieks var nākt un jāk kalnu. Kaut lai tikai šeit tiktu augšā kalnā. Bet turēs pilsnē mežvalā dzīvē vecs opīts ar 3 dēļiem. Kā jau pasakās runā, 2 gudrie, 3 muļķīns. Es to nevaru apgalvot, jo es to nezinu, bet tā runā. Tas vecās kungs arī taisās met, un šasauc visu 3 dēļus un saka, jums vecākajiem manta zemi, ko pirkt un darīt? Jaunāko brāli to pamācēt, jo viņš ir neko nemā, tāpēc jau mastāšu nav. Un 3 naktis pēc manas nāves mācēt manas sargāt. Tas vecās kungs nomirst. Lielas bērs, visi dejo, visi dzied. Bet jaunākās daudz gadus tāpēc. Kāpīt un raukt. Pienāca vakars un jāiet dēt sargāt. Jaunākās brālis iet prasīt, kurš ies pirmais dēt kap sargāt. Vecākie brālis saka, ai, mēs ir nogriši, ej tu! Viņš arī aiziet, viņš piet pie tēva kapa un dzird, ka kāds sveša balss saka. Kurš ir atnācis man kapu sargāt? Es tavs jaunākais dēls. Kur vecākie brāļi, kad neatnāca? Viņi nevarēja atnākt, viņi bija noguruši. Labi, katrs saņem savu olu. Kad tev man ievaidzēsies, pienās pie mana kapa, piesi 3 reizes kāju un saka, mīļo tētiņ, dod man olu pa pirmās naktas sargāšanu. Nezinu. Pienāk otrs vakars, brāļi atkal negrib iet, jaunākais brāls atkal aiziet. Jaunākam dēlam tev sādu noteikt tādu pati, bet šoreiz tikai viņš teica, kad tev man ievaidzēsies, pienās pie mana kapa, piesi 3 reizes kāju un saka, mīļo tētiņ, dod man olu pa otrās naktas sargāšanu. Mazie pro. Vienā 3. Vakars, brāļo pa gabals, saka, šodien tava diena, ej tu! Viņš arī aiziet. Jaunākam dēlam tev sādu noteikt tādu pati, bet šoreiz tikai viņš teica, kad tev man ievaidzēsies, pienās pie mana kapa, piesi 3 reizes kāju un saka, mīļo tētiņ, dod man olu pa 3. dienas sargāšanu. Un šeit ir problēma. Pagāja te 6 gadu un ģēniši izsludīja, lai nāk meitē precinieku. Pilna pilsētas apraukušo preciniekiem. Vecākie brāļi liet skatīties un būs tam uzēsties tik kalnā. Jaunākais dēls tik ļoti grib satikt princesi, tik ļoti grib viņu redzēt. Viņš tik ļoti grib uzēsties tik kalnā, bet viņam nekā nav. Un taču atcerījās, ka viņam dēls teica. 4. Kapiem ir vai 3. Kāju teica. Mīļo tētiņ, dod man augu pa pirmās naktas sargāšanu un viņam jādod varā zirgu un varā drēbes un viņš jāviņš uzlaik ar visu pusei, bet neuzjāja. Brāļi mēs tāls nevis notikums, ka pievēsās bruņnieks, kas gribīs uzēstīt kaut kalnā. Jaunākais tāls pasmaidu un aizēgot. Vienā otru dienu vecāki brāļi atpaliet skatīs, un kurš tu šoreiz uzjāstīt kaut kalnā. Jaunākais dēls aiziet kapiem, un pasaka viss, kas sakāms, un viņam iedod sūdraba zirgu un sūdraba drēbes, viņš jāviņš uzēk ar visu pusei, viņš jau redz, ka princis viņam māja rociņu, bet neuzjāja. Brājumēs atkal stāv savas notikumus, ka bija viens tās bruņies, kas nedrīz uzēs tikli kalnā. Jaunākais dēls pasmēr nezagulēt. Vienāk trešā diena vecākai brāļi pie savas domā, un šoreiz taču toču kādu jau uzēs tikli kalnā. Jaunākais dēls aiziet skapiem, piemēram,
mēs tik mazi. Gājiens ar visai Rīgai! Mēs apmaldījāmies, nevis apmaldījāmies gājienā, mēs apmaldījāmies autobusu meklējumu. Un tad nāca vakars, koncerts, mēs raisinājām tikai tik paši skatus, mēs varējām visus mākslinieks ar rokām apčamdīt. Mēs divas stundas dziedājām, lēkājām, dejojām. Es aizgāju uz autobusu, sākam kājasnieku. Es tikai atminos, ka man celkšām teica, es te tu esi mājās. Es pēc soli tā iekritu tieši mammai klēpī, un mamma teica, cik tu esi smaga. Laikam, kad dziesmu svētkiem garas kājas izaugušas. Vai tā var būt, ka no trapas dejošanas var garas kājas izaug? Nu, tāds nevar būt. Pa dziesmu sāk brīžiem es arī iemācījos reizrēķi. Un man vēl jums viens labs padoms. Ko lācis es pērku, to vīrs ir prāk. Tas nozīmē mācīties un vēl.